šeit ir bruņmašīnas. Šīs ir četras pirmās, kas ir atvestas mums tieši, lai mums būtu svētkiem uz Patriotu nedēļu, uz Lāčplēšu dienu. Un šīs četras bruņmašīnas patiesībā ir viens vats. Un mēs vairākus simtus tādus saņemsim, un man ir lielākais prieks arī par to, ka mēs esam šeit pastāvīgi iekšā šajā industrijā, kas nozīmē ne tikai bruņoto spēku attīstību, bet arī mūsu industrijas attīstību un mūsu eksporta attīstību. Un kas nozīmē, ka mēs jau kopīgi ar Somijas valdību un ar Latvijas un Somijas uzņēmējiem nākošos 10-20 gadus varēsim šīs mašīnas arī piedāvāt citām valstīm. Nevis varētu, bet ražos. Tas ir izlēmts, tā tas būs, jo tas ir paredzēts mūsu līgumā. Un, kā mēs redzam, arī Somi tur vārdu, tas nozīmē, ka pēc diviem gadiem būs Latvijā ražotas bruņmašīnas. Ja mēs skatāmies kopumā uz bruņotajiem spēkiem, tad mēs vienmēr esam izveduši mūsu kājniekus ārā ar smagajām mašīnām. Līdz ar to šīs ir mašīnas, jeb šī ir tehnika, kas aizstās smagās mašīnas, jo viņas ar šo tu var aizbraukt tālāk nekā smago, tu var izbraukt tur, kur tu nevarēji izbraukt ar smago mašīnu, un šai ir bruņa. Līdz ar to pamat aizsardzība patrējām 6-6, protams, ir daudz lielāk nekā smagajām mašīnām. Tas tad ir tas pamat mērķis un pamat atšķirība. Šī nav kainieka kaujas mašīna, ko jūs varat nolikt aizsardzības pozīcijās no viņām operēt, bet šī ir mašīna, ar kuru tikt līdz šīm aizsardzības pozīcijām un tikt daudz drošāk, nekā mēs to varējām līdz šim.